noslēdzies konkursus SIA Jēkabpils pakalpojumi valdes priekšsēdētāja amatu. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps informē, ka Jēkabpils pilsētas pašvaldības izveidotā komisija izvērtējusi iesniegtos pieteikumus un apstiprināšanai dalībnieku sapulcē SIA Jēkabpils pakalpojumi valdes priekšsēdētāja amatam virza Guntaru Leitānu. Guntars Leitāns no 2007. Gada līdz šim SIA Jēkabpils pakalpojumi strādāja par galveno inženieri. Vērtēšanas komisija atzinīgi novērtējusi viņa zināšanas vairāku atbilstošo nozaru jomā, kā arī līdzšinējo pieredzi. Kopumā konkursā piedalījās 12 pretendenti, ar 5 no viņiem pašvaldības pārstāvji veica pārunas klātienē.